telpās Staņislavs Olijars izcīnīja dalīt 3. vietu, kuras valsts karogu viņam par godu pacēla karogmastā apbalvošanas ceremonijas sākumā. Kaimiņu karogu Braļukas. Man ir jāzina tā valsts, Lietuvas, jā, ir pareizi. Jāni, kuras valsts pārstāvis uzvarēja šī gada pasaules čempionātā biatlonā gan 15 km, gan 20 km distancē? Norvēģijas. Jā, ir. Mārtiņ, nosauciet sporta veidu, kura starptautiskās savienības nosaukuma abreviatūru veido burti I, B, U. Biatlons. Ir biatlons, pareizi. Jāni, Latvija bija viena no 108 valstīm, kuras sportisti 2007. gadā piedalījās pasaules čempionātā taiboksā. Jums jānosauc valsts, kurā notika šis čempionāts. Taiboksā, jā? Jā. Nu jau, taiboks, tu taizemē. Jā, ļoti loģiski un pareizi ir tā. Mārtiņ, jūsu gājiens. Nosauciet komandu sporta veidu, kurā pērngad pasaules karavīru sporta spēlēs Indijā Latvijas izlasīs cīnījies sudraba medaļu. Komandu sporta veids, jā? Jā. Basketbols. Handbols, rokas bumba. Jā. Tagad ir Jāņa gājiens ļoti izšķirīgs, Jāni. Ja zināsiet pareizo atbildi, būsiet spēles uzvarētājs. Kuras valsts basketbola kluba krāsas šajā sezonā pārstāv Zane Tamane un Liene Jansone? Spānijas. Jā, pareizi. 4. kārtā Jānim 3, Mārtiņam 2 pareizas atbildes. Jāni, līdz ar to jūs esat mūsu sporta tematikai veltītās spēles uzvarētājs. Mārtiņ, kas jums iegāza šajā sporta spēlē? Pēdējais jautājums. Jā, nebijāt dzirdējis par šiem? Nē, es zināju, ka basketbols neizcīnīja, bet man ienāca viena cita sporta veids spēlē. Gan jau atkal būs kāda sporta spēle, būs Reka Gunters mēģināja jau otrais. Jūs arī varēsiet mēģināt. Mārtiņ, jūs spēlējat skvošu. Tas tā, sevis vienkārši pilnveidošanai sportiskai attīstībai? Sevis. Tikai, ne? Es daudz viņu baigi sen aizsācu spēlēt, bet azarts tur ir liels. Ļoti liels. Mārtiņ, kā ar jauno amploa sporta komentēšanu? Patīk. Jā? Kā jūs līdz turienē nonācāt? Tur svētdienās PSVK ir iknedēļas sporta apskats, kur ir jautājumi, nedēļas, stundas beigās jautājumi un ar tās kā konkursiņš maziņš. Sāku viņos regulāri uzvarēt, un tad pierunāju Anatoliju, varbūt, es beigšu uzvarēt, tad iešu pie viņa pakomentēt. Un viņš piekrīt? Piekrīt. Nu, tad, skatītāji, jūs tagad zinat, ar ko jums ir svētdienās darīšana, ja klausāties Radio SVK. Paldies, Mārtiņ, ka spēlējāt! Jāni, ir sanācis tā, ka es zinu, ka jūs esat strādājat bankā, bet es galīgi neko nezinu, kā jums pašam ir ar sportiskām aktivitātēm. Nu, tās sportiskās aktivitātes ir vairāk tādas savas veselības uzturēšanai. Ja. Tā ir sporta zāle, ja, un arī peldēt šeit aizēja. Ja, un tā tīri veselībai. Ja. Varbūt agrāk gribēju bērnībā, kad es spēlēju hokeju, ja, bet ne visi apstākļi uz to vedināja. Ja. Bet ne jaunībā, bet jauniešu vecumā pāris gadus nodarbojos ar airēšanas slalomu. Ja, jauniešu meistars sacīkstēs arī bija medaļas. Ja, tā, un kopš tā laika var teikt arī sportā esmu uz to. Vēl pirms tā pirmā jautājuma pateikšu, ka tā jūsu riktīgā līdzjūšana ir arī, tā teikt, nolikusi jūs mūsu spēles uzvarētāju godā un arī pierādījis, ka zināšanas ir vispusīgas, jo jums ir no 12-10 pareizi atbildēt jautājumu, tātad pamatkārtās tikai uz 2 neatradāt pareizās atbildes. Ja vienu finālu atbildēsiet pareizi 100 latu, par 2 būs 240 un 480 par visiem 3. 2012. Eiropas futbola čempionāta fināla turnīrs notiks 2 valstīs – Polijā un... Ukrainā. Jā,
lieliski, Jāni. Nu, kā tad jūs sportists? Esat solists, jeb komandas sportists? To jautāju tālāk, lai noskaidrotu, vai līdz galam iesiet viens pats, vai ar kādu dalīsieties gūmā un aicināsiet vēl kādu sev palīgā. Jāatzīst, ka šī ir visgrūtākā izšķiršanās, ja, kas man ir jāveic šajā spēlē. Kāpēc? Visgrūtākais jautājums. Un, principā, jāatzīst, ka viens jautājums, ko Mārtiņš nezināja, tas bija tas izšķirošais. Ja. Viņu savukārt arī diez vai būtu izdomājis, ja, jo tas basketbols, handbols. Ja, tas, cik es zinu, handbols ir armijas līmenī diezgan labs. Ja. Un es arī droši vien būtu teicis basketbolu. Bet es mēģināšu viens pats. Jāni, tagad jums ir sekojošs jautājums, kurš jums ir 240 latu vērts. Kuras valsts autosportisti pēdējo 25 gadu laikā 14 reižu kļuvuši par pasaules čempioniem autorallijā? Cik man ir zināms, ir mums ziemeļu tauta, kas ir diezgan traki uz tādām autobraukšanām. Ja. Tie rallijā, teiksim, slavenais tas 1000 ezeru rallijas un Somija. Ir Somija, pilnīgi pareizi. Man tā pie sevis nāca, es domāju, ja es pat zinu atbildu šo jautājumu, Jānim jau noteikti vajadzētu zināt. Ir vēl viens jautājums, un tad jau būs 480 lati. Kā latviešu valodā visbiežāk sauc vieglatlētikas disciplīnu, ko svešvārdā dēvē par heptatlonu? Heptatlons. 7 cīņa. 7 cīņa ir pareizā atbilde. Jāni, mēs jūs kronējam par mūsu šīs spēles komandas kapteini, jo jūs esat arī nopelnījis maksimālo punktu skaitu, maksimālo naudas summu, un tie ir 480 lati. Jāni, kā jums šķiet, kā jums klāsies pēc nedēļas, kad jautājumi nebūs par sportu? To jau tad arī redzēsim. Principā, es jau tā vairāk, es jau interesēs arī, kas notiek pasaulē. Nav jau tā, ka es tikai dzīvoju ar sportu vien, jā. Mani interesē vēl daudz citas sfēras, kā arī, informācija tehnoloģijas un arī ekonomikas jautājumi, kas mums tagad ir ļoti primāri un arī sāpīgi jāatzīst, jā, šobrīd valstī. Tās būtu tās galvenās sfēras, uz kurām es varētu balstīt. Es domāju, ka skatītāji, kas šodien redzēja šo spēli, droši vien, ka būs pie televīzijas ekrāniem arī nākamnedēļ, jo mums lielais fināls, un tiksties arī ar Jāni. Paldies, Jāni, ka spēlējāt. Paldies. Televīzijas spēlē sportiskās komandas līderis ir Jānis Svems, kurš šovakar ir nopelnījis 480 latus. Un droši vien arī nav vērts vaicāt par fināla jautājumiem. Visi ir erudīti sportisti un vairāk vai mazāk arī veiksmīgi būtu pārējiem, ja vien liktenis būtu lēmis, ka viņi ir uzvarētāji godā. Bet gribu jums vaicāt, visi esat ar sportu saistīti cilvēki un pat ne tikai ar sportu saistītiem cilvēkiem. Šobrīd mēs visi esam ierauti tādā īpašā konfliktā, kas skar miermīlīgo mazo tautu Tibetu un lielvalsti komunistu valsti Ķīnu. Un, protams, ka sportistiem ir jābrauc uz olimpiādi, un olimpiādi būs Pekinā, bet jūsu attieksme pret to, kas šobrīd notiek pasaulē, dažos teikumos gribu dzirdēt katru jūsu viedokli. Gunter, kā jums šķiet? Jāatzīst, ka tik ļoti es par to neesmu informēts, bet katrā gadījumā domāju, ka sports varētu būt tā faktiski joma, teiksim, olimpiskās spēles varētu būt tas pasākums, kādēļ varētu varbūt arī mazināties šie nesaskaņas. Es uzskatu, ka katrai mazai tautai ir jābūt tiesībām pašnoteikties. Ja. Un tāds ir mans viedoklis. Es viennozīmīgi atbalstu Tibetu. Ja. Kāds cilvēks arī ir teicis, vai jūs spējāt iedomāties, ka jūs pirms 30 gadiem spējāt iedomāties, ka Latvija, Lietuva, Igaunija kādreiz pārstāvēs olimpisko kustību. Ja tas ir noticis ar mums, kāpēc vajag nenotikt ar Tibetu? Paldies, Mārtiņ, Jāni. Es varu piekrist arī visiem pārējiem dalībniekiem. Es uzskatu, ka latviešu sportistiem nav jābrauc. Es domāju, ka ir jābrauc. Tā tomēr ir savā ziņā politika. Bet sports
varētu būt veids, ar kur risināt.